Bērnudārzā pasaka pašlaik darbojās jau 11 bērnu grupiņas. Jaunākā no tām uzsāka darbu šā gada janvārī. Toreiz jaunās grupiņas atklāšanu apmeklēja arī pārstāvi no Ventspils pilsētas pašvaldības. Pēc cienīgās daļas Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Eivars Lembergs simboliskā ekskursijā izstaigāja un aplūkoja bērnu dārza pasaka, un pēc tās norādīja, ka ir nepieciešams veikt remontu dārziņu sportzālē. Remontu darbiem ķērās klāt jau aizvadītajā vasarā, bet pagājušajā nedēļā bērnu dārzā notika atjaunotās sporta zāles svinīgā atklāšana. Tur nekad nav bijis sporta zāle, un viņa arī nav projektēta, līdz ar to tur nevar laust visu pēc kārtas. Bet nu, mūsu speciālisti pastrādāja, un sporta zāle ir, jo faktiski bērnu dārzā jābūt sporta zālīt, obligāti, jo tur notiek dažāda veida. Nu, tur sports nenotiek, bet tur notiek kustības, tur notiek mūzika un šis aktīvais dzīves veids. Lemberga kungs pie mums bija 4. janvārī šā gadā, ja, un tur ātri viss bija, un remonts mums arī sākās reāli šeit, jūlija pirmajās dienās, kādā 5.–7. jūlijā, un pusaugustā jau praktiski arī bija beidzies. Nu, protams, ar mazām astītēm, ja, bet pamats viss bija izdarīts. Kā bērniem, kā pedagogiem? Ļoti patīk. Remonta darbu norisi uzraudzīja pašvaldības uzņēmums Ventspils nekustamie īpašumi. Jaunajā sporta zālē turpmāk varēs pilnvērtīgi nodrošināt tās sportiskās vajadzības, kādas nepieciešamas bērniem pašā mazākajā un pirmsskolas vecumā. Mūsu inženieri apseko visus objektus kopā ar izglītības pārvaldes pārstāvjiem, ja, ar bērnu dārza vadību izvērtē, uzklausa vēlmes. Tālāk mēs tās iestrādājam nu, tajā saucamajā projektā. Un attiecīgi pēc iepirkuma tas tiek realizēts. Par paveikto priecājās arī bērndās pasaku vadītāja Marika Lemberga. Pēc viņas teiktā, tagad sporta zāle ir kļuvusi gaišāka, maigāka un mūsdienīgāka. Ļoti, ļoti pozitīvs, es pat nevaru izteikt to, jo vienkārši tas bija sapnis, kuru es lūloju gadus divus, trīs. Jo zāle tik tiešām bija ļoti bēdīgā stāvoklī, jo ko var pielāgot vienā grupas telpā. Jā, jo es saku šeit, var redzēt, kur ir sporta, tagad vingrošana siltē zālē, tāda bija telpa sadalīta. Nu, bēdīgi mums bija, bet tāpēc es saku, mēs dzīvojam kā pasakā. Vienkārši ļoti, ļoti jauki, kad ir viens sakopis stūrīts atkal, brīnišķīgi tiešām, jo nebija remonts te bijis, un tagad ir gaiši, skaisti, mūsdienīgi. Bērniem prieks, mums arī prieks. Aivars Lembergs atzīmēja, ka Ventspils ir vienīgā pilsēta Latvijā, kur līdzās katram bērndārzam ir arī stadions vai sporta laukums. Sporta spēles piemērotā vidē ir ļoti būtisks instruments pirmsskolas vecuma bērnu attīstībā un audzināšanā, uzskata Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs.